Latvijas otrā ziemas olimpiāde – kalnu slēpošana. Latvijas otrā ziemas olimpiādes ietvaros kalnu slēpošanā sacensības norisinājās trīs disciplīnās – supergigantā, milzu slalomā un slalomā. Supergigantā sievietēm 23 dalībnieču konkurencē pirmo vietu ieguva Madara Meldere no Siguldas novada, aiz sevis atstājot Kristīnu Pošku no Siguldas novada un Anetes Krastiņu no Smiltenes novada. Supergigantā 48 vīru konkurencē zelta godalgu ieguva Vankūveras olimpisko spēļu dalībnieks Kristaps Zvejnieks no Mārupes novada. Otrajā vietā ierindojās Ivars Cijāguns no Siguldas novada un trešais Einārs Lansmanis no Rīgas pilsētas. Milzu slalomu disciplīnā starp 26 dalībniecēm pirmā vieta Leldei Gasūnai no Siguldas novada, otrā Liena Finbauera no Valmieras pilsētas un trešā Madara Meldere no Siguldas novada. Vīriem milzu slalomā startē 44 dalībnieki. Pirmais – Einārs Lansmanis no Rīgas pilsētas, otrais – Kristaps Zvejnieks no Mārupes novada un trešais – Ivars Cieguns no Siguldas novada. Sacensības kalnu slēpošanā noslēdz slalomu disciplīnu, kur startē 21 Latvijas kalnu slēpotāja. Zelta godalgu ieguva Lelda Gasūna, otrā – Evija Benhena un trešā – Madara Meldere. Visas trīs uzvarētājas pārstāv Siguldas novada. Vīriem slalomā pirmais Kristaps Zvejnieks no Mārupes novada, aiz sevis atstājot 36 dalībniekus, otrais Kaspars Daugulis no Siguldas novada un trešais Roberts Roda no Mārupes novada. Kopumā gribētos atzinīgi novērtēt Madaras Melderes un Kristapa Zvejnieka rezultātus, jo abi uz piedestāla kāpa visās disciplīnās. Par saviem panākumiem stāsta Kristaps Zvejnieks. Latvijas otrā ziemas olimpiāde un trīs medaļas. Kā tev tas izdarās? Noslēgums. Reiksim tā atbrauc un jau dzīvējā šeit atbrauc, vienkārši sajūta, ka vajag labāt daudz pozitīvas emocijas un tas arī to enerģiju dod. Tomēr jau mājās paiek pozdraug, te uzaugu, pirmos pamatas ir vietas slēpošanā un tas jau arī viss sanāk. Pārsteigumu sagādāja arī Ivars Cieguns, kas neskatoties uz to, ka lielajam sportam uz laiku ir metis mieru, tomēr spēja Latvijas otrajā ziemas olimpiādē izcīnīt divas medaļas. Par to, kā tas izdevies, jautājām pašam Ivaram. Jā, 4 gadu pārtraukums ir bijis, esmu darījis citas lietas, bet, nu, skatoties olimpiskās spēles Vankūverā sagribējās pabraukt, jo dienu dienā sēd pie divāna, dzer ēd un skaties. Saprotu, ka pats kaut ko vēl izdarīt un nāca Latvijas olimpiāde un izdomāju, ka jānostartē. Uztaisīju 2-3 treniņus pirms tam un jūtos diezgan labi un tā ir rezultāts. Pirmais gads uzvarēts, otrajā mazliet pazaudēju, rezultāta otrā vieta, bet ir ok. Vēl nedaudz par medaļām. Novadu vērtējumā kalnu slēpošanā pirmā vieta ar kuplu medaļu skaitu Siguldas pilsētai – 3 zelta, 4 sudraba un 3 bronzas. Otrā vieta Mārupes novadam ar 2 zeltiem, 1 sudrabu un 1 bronzu, trešā Rīgas pilsēta – 1 zelts un 1 bronza. Valmieras pilsēta ar 1 sudrabu un Smiltenes novads ar 1 bronzu. Par visu sīkāk lasiet www.latvijasolimpiade.lv.